trīs partijas jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie turpina darbu pie nākamās valdības deklarācijas, solot līdz nākamajai nedēļai viest skaidrību par portfeļu sadali jaunajā valdībā. Opozīcija atstāta līdšanējie koalīcijas partneri, Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts. Apvienotais saraksts dalību Siliņas valdībā noraidīja, paziņojot, ka neatbalstīs citēju nestabilu valsts drošību un starptautisko reputāciju vainošu valdību. Citāti beigas savukārt Nacionālā apvienība paziņoja, ka ar progresīvajiem valdībā kopā nestrādās. Cik skaļa opozīcijā būs apvienotā saraksta balsts par to turpmākajās minūtēs saruna ar vienu no šī politiskā spēka dibinātājiem Uldi Pīlēnu. Labrīt! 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 Labrīt. Tas, ka apvienotais saraksts paliks opozīcijā, tapa zināms pagājušajā piekdienā publiski un ņemot vairāk, ka apvienotais saraksts sastāv no vairākiem politiskajiem spēkiem, cik vienbalsīgs lēmums tas bija apvienotiem sarakstam? Pirms es atbildu, es tomēr gribētu milzīgi paldies pateikt mūsu basketbolistiem par vakardienas veikumu. Tas ir izcili, un te mēs varam redzēt, ko nozīmē augsta motivācija komandai, individuāla meistarība un izcila treneru vadība. Es domāju, ka politikai tieši šie elementi arī pietrūkst. Un tagad atbildot uz jūsu jautājumu, tas nozīmē, protams, tas bija grūts lēmums. Es biju klāt šī lēmuma pieņemšanā. Visi apvienotā saraksta deputāti vienbalsīgi atbalstīja šo lēmumu, jo tā jau nav, ka mēs distancējāmies no Siliņas valdības veidošanas procesa. Vienkārši viņš aizgāja tik neloģiskā gaisotnē, un ja gadījumā tas, kas vakar parādās jūs televīzijas ziņās arī par ministru portfeļu sadali un personālijām, tur nekas nav no tās jaunās dinamikas, ko mūsu Kariņa kungs tā kā pārmetē. Vai šo lēmumu pieņēma tikai apvienotā saraksta Saeimas deputāti vai tika iesaistīta plašāk apvienotā saraksta biedru loks? Juridiski apvienotam sarakstam ir arī valde, kas sastāv no trīs partiju deleģētiem pārstāvjiem. Arī viņi bija klāt un arī viņi piedalījās šī lēmuma pieņemšanā. Vienbalsīgi? Tas ir sarežģīts lēmums. Protams, ļoti sarežģīts lēmums, jo ko nozīmē pēc būtības, jo mēs jau nācām politikā ar uzstādījumu, ka mēs nevaram stāvēt malā, jo Krievi ir izraisījuši šo milzīgu dramatisko karu Ukrainā. Mēs nevaram stāvēt malā, tāpēc, ka Latvijā valdības menedžments netiek galā ar problēmām. Mēs vairējam atpalīdzību. Un, protams, liekot svaru kausos, mēs arī ļoti nopietni diskutējam. Nevēl apvienotais saraksts līdz pēdējiem brīdim domāju, ka jaunā vienotība nāks, ja tā gribētu teikt pie prāta, un sapratīs, ka mūsu starptautiskā reputācija, mūsu pilsoņu, sapratni par to, kādā veidā tiek vārīta politiskā zupa, neatbilst šiem te standartiem, kas tagad nāk ārā. No mans varētu šķist, ka vienīgais iemesls, kādēļ apvienotais saraksts nevēlējās pievienoties šai koalīcijai, ir Aivara Lemberga faktors. Paskatīsimies nedaudz platāk uz šo tēmu. Protams, Aivara Lemberga faktors un viņa izteikumi jau Krievijas iebrukuma sākumā Ukrainai radīja mums ļoti lielas bažas par to, ka viņa vadītā partija, kur ir koalīcijas partneris potenciālais šobrīd arī gan jaunai vienotībai, gan progresīvie, visu laiku stimulēs retorika starptautiskajā auditorijā, tad, kad notiek tepat kaimiņos karš, nav līdz galam saprotam. Bet ir otra tēma. Šī tēma par esošās koalīcijas, viņa joprojām, nelabi viņa kritus tādā veidā, bet esošās koalīcijas darba spējām ir atkarīgi no vadītāja. Un ja Krišāns Kariņš ir nomērķējis savu nākotni saistīt ar Briseli, tad tu tikai tā nedaudz skaties, kas notiek. Un tas ir tas, ko es teicu par to basketbolu. Ja nav treneris, kas savāc kopā visu komandu, tad arī komandas jauda nav tāda, kādu mēs redzējām vakar, nestoties uz to mazo elementiņu pēdējo metienu, teiksim, kas ir laimes vai nelaimes jautājums. Apvienotais saraksts nevēlējās ieiet tā sauktajā kara istabā, izdiskutēt visus jautājumus, izdiskutēt visas nesaprašanās, arī ar premjeru Krišānu Kariņu, un tad nonākt pie tā viena redzējuma, jo nenākt ārā, kamēr nav tas vienotais redzējums. Kariņa kungam, un es ļoti ceru Siliņas kundzei, būtu tas priekšstats, kādā stadijā mēs krīzē atrodamies, tad kā arī istabi, ja tā drīkstētu teikt, būtu cenas sasaukt un izrunāts par visām tēmām, kas ir deklarācijā, kuriem mēs bijām vienojušies. Bet kāpēc jūs nenācāt ar priekšlikumu? Tad taisam to kara istabi, ejam, sēžam un kāpēc sēžam? Mēs nenācām? Mēs nācām deklarācijas sarunās. Tas nozīmē, bija savādāk sapratni par krīzēm. Es atceros vēl šodien, teiksim, ja Siliņas kundze teica, man liekas, arī jūsu televīzijā, ka krīze ir tad, kad nav elektrība. Nu, tā
manuprāt, ir pārāk vienkārši izpratni par to, kur mēs atrodamies, kur mēs dodamies. Bet visvairāk man patiešām šobrīd satrauc starptautiskās partnerības, mūsu strateģisko partneru reakciju uz to, ka šobrīd mēs ielaižam iekšā šī gadījumā jaunā vienotība. Pirmkārt, demisionē viņas valdību premjera. Premjera iniciatīvas dēļ. Otrkārt, mēs ielaižam iekšā sadarbības partneri, kura mazā partija ir vada notiesāta persona, kurš ir mūsu strateģiskā partnera sankcijas sarakstos. Un, ja jūs atceraties, ja es nezinu, vai jūs zinat, bet no uzņēmēja darbībā, strādājot ar visa veida partnerību, mums ir jāprakstās gan bankām, gan visiem pārējiem pēc būtības, ka mēs nevienā piegādes ķēdē nesadarbosimies ar sankcijās paredzētām kompānijām, sankcijās esošām kompānijām. Un šeit Latvijas politika pēc būtības pilnīgi savādāk skatās uz to lietu. Kas ir mainījies, pasakiet man, kas ir mainījies no 1. oktobra, ja 2. oktobra nakts, ka ir pilnīgi skaidrs, ka tā ir labākā iespējamā koalīcija. Kas ir mainījies? Ja vajadzēja paplašināt koalīciju, nebija problēmas, es arī piedāvāju, paplašinām ar profesionāļiem, tajos, teiksim, nosacīt sakot vājākos ministra amatos, profesionāļiem no nozarēm, kuri spēja krīzes brīdī to problēmu izvilkt. Vai atbilst patiesībai tas, ka jums pašam piedāvāja par ekonomikas ministru? Nē, neatbilst patiesībai, un tas ir vēl viens no manipulācijas instrumentiem, ko piekop, diemžēl, jau aizgājušais premjeras Kariņš, jo ne viņš, ne Siliņas kundze nepiedāvāja, mums arī nebija nekad tādas diskusijas par šo tēmu, un tāpēc man aizpatnē tas, kas vienmēr kaut kā ir bijis arī tajā laikā, kad es piedalījos, jeb kad man ļauj piedalīties sarunās valdības veidošanas procesā, mēs runājam vienu iekšā, un Kariņš mums teica, nu superīga partneri, labāks intelektuāli resurs, viņš nav redzējis savu politiskā karjerā un iziet ārā pie presa, un ir pilnīgi kaut kas cits. Jūs un tad saka... es Kariņu Fungam prasu, bet Krišāna, kas tas tāds ir? Viņš saka, tā ir politika. Nu tā, manuprāt, nav uz vērtībām balstīta politika, un tā neved Latviju uz to nākotni, kur mēs gribam. Mēs esam atpalikušākie Baltijas valstīs. Jūs sakat, jūs satraucat starptautisko partneru reakcija un ir bažas par reputāciju. Sakiet, lūdzu, vai jums jau pienāk kādi signāli no starptautiskajiem partneriem tiešām par Latvijas reputāciju? Jūs, nu, vismaz publiski pagaidām tādi nav izskanējuši. Biznesa vidē mūs vēro ļoti nopietni. Tad tā, kas man ir tuvāka vide, tiek tiešām pētīts politisko notikumu attīstību, tiek pētīt, vai investīcija vidē šāds te nervos politiskais klimats ir derīgs, vai politiskā struktūrā nesadarīgas partijas, kā progresīvie otrā pusē zemnieki ar sankcijās esošā Lemberga atbalstu un pa vidu liberāļi. Šāds salikums pēc būtības, ja tāds kreis liberāls nav veidis līdz šim no krīzēm ārā. Jūs minējāt, ka apvienotajam sarakstam šis bija smags lēmums nepievienoties šai koalīcijai. Šobrīd būs visticamāk jāstrādā opozīcijā. Kā jūs paredzat, cik viengabalains būs apvienotais saraksts šobrīd vai nesāks, par ko arī daudz tiek varbūt dzirdēts, vai nesāks, vai teiksim, paliks viengabalains apvienotais saraksts vai nebūs kādas domstarpības pašiem iekšēnē? Mēs jau gandrīz gadu esam uz laukumu kā vienotas saraksts no pirmās dienas. Tie šī ideja, teiksim, par sabrukšanu tiek kultivēta un kultivēta. Es neslēpšu arī to, ka šobrīd visa veida emisāri mēģina pierunāt individuāli gan Nacionālās apvienības, gan apvienotās sarakstu cilvēks, nu, ja jūs politiskais spēks, nākiet jūs paši. Bet es neredzu tādas plaisas. Es domāju, ka mēs esam nākuši nopietni darboties. Un līdzīgi kā basketbolā, viena zaudēta spēle, šī gadījumā tā ir zaudēta spēle un ne mūsu vainas dēļ, bet viņa jau nenoņem arī mums atbildību par Latviju, par viņas nākotni. Tāpēc atpalīdzības tēma paliks arī no opozīcijas pozīcijām būtiskākā tēma. Tieši par darbu opozīcijā arī mēs vēlējāmies jautāt, jo skaidrs, ka spēcīga opozīcija un konstruktīva opozīcija ir ļoti svarīga. Tiešām tā var disciplinēt arī pozīciju un valdošo koalīciju. Bet sakiet, lūdzu, ja būs tādi lēmumi, ko apvienotais saraksts tomēr redzēs, ka tie ir vajadzīgi Latvijai, ka tie ir labvēlīgi Latvijai, ka tie ir būtiski, nezinu, tautsaimniecības izaugsmei, skolotāju algu celšanai un tamlīdzīgi. Vai būdama opozīcijā apvienotais saraksts šādos gadījumos tomēr balsos par un atbalstīs šādus lēmumus?
Es varu tikai savu viedokli teikt arī to, ko es agrāk teicu. Ja opozīcija piedāvā arī tad, kad mēs bijām pozīcijā, ja opozīcija piedāvā labus risinājumus, es, man liekas, pie jums arī kritizēju tā brīža ļoti cieto koalīcijas piegājienu budžeta risināšanu. Ja ir labas idejas, viņas ir jāakceptē. Tad pat atrodoties opozīcijā, ja esošā valdība, nevis esošā, bet valdība, par kuru balsos, pieņēmas lēmumus par reģioniem, par tautsaimniecības struktūru, jēgpilni, kas virza mūs ārā no atpalicības, kāpēc, lai apvienotais saraksts atrodoties opozīcijā, nebalsot par šādiem lēmumiem? Ja mēs turpināsim iet tai spirālē uz leju, protams, tā būs ļoti spēcīga, kompetenta opozīcija, kādu mēs arī parādījām diskusijās Finanšu ministrijā, par nodokļu tēmām, ko šobrīd faktiski finanšu ministrs spēlējās ar domu paaugstināt nodokļus pie situācijas, ka konkrēta spēja krīt, jo viņam pat atrodas pozīcijā mēs iebildām. Mēs zinām, ka jūs bijāt apvienotā saraksta ministrs prezidenta amata kandidāts, vēlāk arī valsts prezidenta kandidāts. Kāda ir pat laban jūsu loma apvienotajā sarakstā? Nu, redzat, ja mēs paskatāmies atpakaļ uz vēsturi, teiksim, mēs nākot teicām, ka mums būs savs prezidenta kandidāts. Jā, jaunā vienotība Kariņa personā līdz pēdējām brīdīm centās dabūt cauri Levita kungu, tad skaidrs, ka apvienotais saraksts uzstādīja savu kandidatūru, bet tas, ka bija Rinkeviča kungs jaunai vienotībai jau piedāvāts kā kompromisa figūra pirms tam, es pat nezinu, vai ir aizgājis līdz jaunās vienotības biedriem. Bet tas ir tāda lieta notikusi. Tas nozīmē konstruktīva darbība. Ja sarunājās savā starpā partneri, tā ir pavisam cita situācija, nekā nesarunājās. Jūsu loma šobrīd? Man loma šobrīd ir, protams, teiksim, stiprināt mūsu profesionālās lietas, atrodoties opozīcijā, ja saim nobalsošu par šo te jauno koalīciju, stiprināt tautsaimniecības komponentu, nodokļu komponentu. Jo tas jau nav nekāds kauns būt opozīcijā. Ja mēs kopumā Latvijai varam pienest to, ka mēs atrodamies uz pareizā ceļa, ir tāds kristiešiem labs teiciens, ja ceļš neved uz Romu, tad kāpēc viņš ir vajadzīgs? Ja, nu, šī gadījumā tieši tas pats, ja mēs varam kopumā savādākā kombinācijā nonākt līdz Latvijai labākiem rezultātiem, esam klāt. Pirms valsts prezidenta vēlēšanām teicāt, pat ja jūs neievēlēs, jūs pārdosiet savu uzņēmumu UPB daļas, vai tas joprojām ir procesā? Jā, es esmu virsuma vārds, es to turu šo solījumu. Protams, tas nav vienkārši process ar vienām novērtēšanām, bet tas ir procesā, to zina visi mūsu akcionāri, visi novērtētāji un arī no šīs idejas neatkarīgi.